Katrā darbā jau ir kāds eksperiments, kāds mēģinājums. Tā kā, teiksim, šī darbā tie rimbulīši, tas ir atkal mēģināt industriālā emāli uzlikt. Nu, tas ir tāds atkal knifs, kā saka. Šajā darbā te ir īstais porcelāna zelts, tas ir tiešām tie zelta, ja predskatā varētu redzēt, tie zelta augšā šitie, te visi šitie, tas ir īstais zelts, tur viņam virsū, riktīgi īstais. To sarunā stāstot par savu izstādi, mākslinieci uzsvers vairāk kārt, ka viņi saista eksperimentu un tas, ko tehnoloģiski jaunu var atklāt emalja. Šī pārsvarā šeit mazliet ir zaļais, bet principā šī, izņemot tos brūnos gabalus, tā ir viena emalja, ar kuru ir eksperimentēts dažādās temperatūrās, tā ir baltā emalja. Savu radošo darbību Dina Dubiņš sāk kā rotu mākslinieca, un tās to arī tagad. Taču gadus 30 viņš saista arī emaljas gleznas. Emaljas vienmēr ir bijušas grūti dabūjamas. Nekad nav varēts, ne padomu laikā bija jāraksta iesniegumi, un tad tur apstiprināja mākslinieciskā padoma, ka tev atļauj nopirkt maz gabaliņu emaljas. Un tagad ir Francijā, ir fabrika, Ungārijā, Amerikā, bet principā emaljas nevar aiziet brīvi nopirkt. Viņas ir diezgan tāds specifisks materiāls. Es gribu piezīmēt, ka tās emaljas, ar kurām es strādāju, tās ir 100 gadu vecas šauver emaljas, kas nonāca, es nopirku no mantiniekiem, no viena latviešu juvilieru slavena, Berts bija tāds. Viņa mantinieki pārdeva, un tad arī Tuļavas emaljas, kas arī labas. Un kas patiesībā pēc 2000. Gada visas tika aizliegtas, jo viņu sastāvā ir ļoti daudz indīgu vielu. Svīns, arsens, nu, ļoti daudz. Un tad bija tāds mazliet tukšums, un tad tagad ir iegādājams energo taupīgākas, jo manas apdaga, teiksim, 950,000 grādi, tagad ir tāds 700-750. Nu, it kā skaistas, bet kaut kas viņās man vēl pagaidām tās enerģētikas trūks, tā kā es labāk indējos pagaidām. Šīs ir juveliera emaljas, kur rotās viņus izmanto principā mazos, jo emalja vienmēr ir bijis dārgs materiāls. Jo, teiksim, tās Fabergé emaljas, te vēl var redzēt, kur daži gabaliņi tādi ļoti koši zili. Viņas ir domātas priekš zelta, priekš rotām. Emaljas glezna tapšana nebūtu nav tas, kā māksliniekam ar rotu un molbertu apsēsties upes krastā un gleznot ainavu. Esot mākslinieces darbnīcā, varam pārliecināties, ka emaljas sagatavošana ir gan fizisks, smags un ilgs process. Tā trakākā jau ir šī sagatavošana. Jauniešu spēks, tomēr redzēs, ja to āmuru kur turu, ja? Arī tas troks, nu labi, tad tagad teiksim tā, tagad šito es izdzercu šito sietiņu. Kas tur paliek? Lai es asistu vienu burku, tad jūs stādieties priekšā. Un cik no vienas burkas iznāk, cik daudziem? Emali ir ļoti smaga, vot tas gabaliņš, ko es sasitu, ir apmēram uz kā 400 grāmi. Viena burka. Nu, jāsaka, vienai darbam kāds pusotrs kilo emali iziet, ja? Pēc tam katrs šis puzles jeb gleznas gabaliņš ceļo uz krāsni, kur tas tiek apdedzināts. Un tad jau arī ir šis eksperimenta moments. Būs iecerētais izdevies vai nē. Bet tas esot arī visvilinošākais. Tas mirklis, kad tu viņu apdedzini un ka tā krāsa, ka tu izņem viņu tādu pilnīgi izkusušu un tad viņš tā tā krāsa rodās, vai arī nerodās, ja ir brāķis. Un otrkārt, jā, nu es mazliet strādāju tā, ka es tās emaljas mēģinu mazliet izvest ārā no tā sava komforta zonas, tā kā mazliet ir nepareizi, tā kā lai viņa pie augstākas temperatūras. Tad balts paliek kā zelts. Pie ne tik augstas, pie lēnākas temperatūras, viņš pēkšņi paliek zaļš. Tie ir arī tādi eksperimenti. Un šie darbi tomēr ir, nu viņi ir mūžīgi. Nu, ja viņiem tiešām neuzbrauc ar asfaltu rulli virsū.
Dina Dubiņa ir dzimusi Rīdziniec, bet tagad jau gadus 30 par savu pilsētu sauc Siguldu. Un tai veltīt arī vairāk darbi Siguldas gadalaika, kas skatām šajā izstādē. Un šis rudens tālākais darbs. Man ir divi darbi pat veltīti rudenim, tāpēc, ka šis rudens jau nu bija neparasti daudz krāsains Siguldā. Viņš bija tik sarkans un tik košs, kad nu nevarēja palikt vienaldzīgs. Un nākošais, protams, tas ir kalns. Tikai, ka slēpotāji man saka, zini, uz tā kalna, tā saule, tur ir tanī pusītē. Es saku, nu jā, nu tā ir, jā. Mans hobijs ir kalna slēpošana. Nu, Siguldā ir kalni, Siguldā ir draugi pa šiem. Nu, Rīga jau tagad ir palikusi tā tālāk. Siguldā viss ir tuvu, viss ir pieejams, viss ir sastopams. Nu, Siguldā tāda maīga pilsēta. Taujāt par nākotnes iecerēm, mākslinieci atzīst, ka vēlas atkal strādāt arī ar dzintaru, kas savā ziņā ir unikāls dabas dots enerģētisks materiāls.